Šī gada mija iezīmējās ar unikālu notikumu Latvijas mašīnbūves vēsturē. Daugavpils ielās sāka kursēt 4 jauni tramvaja vagoni, kas sadarbībā ar Čehijas partneriem izbūvēti vienā no pilsētas senākajiem uzņēmumiem – Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīcā. Kopš šī gada sākuma Daugavpilī tapušie tramvaji, kas atbilst visām mūsdienu prasībām, pilnvērtīgi iekļaujušies pilsētas sabiedriskā transporta maršrutu tīklā. Tramvaja vagoni izbūvēti Kohēzijas fonda līdzfinansētā projekta Vidē draudzīga un integrēta mobilitāte Daugavpils pilsētā ietvaros. Tā kopējā vērtība ir 7,4 miljoni eiro. Jaunie tramvaji aprīkoti ar gaisa kondicionēšanas un video novērošanas sistēmām, pieejamas arī USB uzlādes. Salonā uzstādīti ekrāni, kas ļauj ātri un ērti noteikt tramvaja atrašanās vietu un to, kad būs vajadzīgā pietura. Zemās grīdas vagoni ir ērti lietošanā cilvēkiem ar kustību traucējumiem un māmiņām ar bērnu ratiņiem. Daugavpilieši, kas jau paguvuši izbraukt ar jaunajiem tramvajiem, atzinīgi vērtē to priekšrocības un vizuālo veidolu. Es esmu diezgan garš un liels augums, un tā kā šeit ir diezgan laba ergonomika sataisīta, tas man ļoti patika. Ērti diezgan, kā jauni krēsli, diezgan silti, jo ir... Ne visas durvis uzreiz attaisās, ir pogas ieviestas, lai attaisītu tikai nepieciešamās durvis, ko es uzskatu par ļoti pozitīvu. Komfortni. Tie ir komfortabli, ērti un klusi. Sēdvietas ir mīkstas un ērtas. Visur ir rokturi, man patīk. Un mūsu rūpnīca ir maliči, ka mēģina un ražo kaut ko jaunu. Tas ir ļoti apsveicami. Man patīk. Pirmkārt, tramvai ir vizuāli pievilcīgi. Tajos ir ērti iekāpt. Tramvais ir mūsdienīgs, nu kā jau Eiropā. Patīk viss. Pirmkārt ir silti, ļoti ērti iekāpt un izkāpt, bet tikai neuzreiz varēju saprast, ka vajag piespiest pogu. Paldies, ka tur deg zaļā gaismiņa, bet principā ļoti labi, ideāli var teikt. Kārt, jo es zinu, es biju Igaunijā, tur nav tik komfortīvi un tik forši tramvai. Viņi ir tikpat veci, ka mums bija nesen. Līdz ar to salīdzinot par ar mūsu kaimiņu valstī, mēs jūtamies droši, ērti un maigi kā mājās. Kopumā Daugavpilī pēdējo dažu gadu laikā īstenoti vairāki sabiedriskā transporta infrastruktūras attīstības projekti gandrīz 56 miljonu eiro vērtībā. To rezultātā būtiski atjaunots sabiedriskā transporta autoparks, kā arī gandrīz 8 km garumā pārbūvētas esošās un izbūvētas jaunas tramvaju līnijas. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.